Kur ir tas viņa? Tā. Pūkstens kaut kādi bišķi. Jāņi saka, es varu teikt. Man liecaks. Es picaku. Jāņi, kur saka, maziņš, tāds maziņš ir. Es tev visu dienu, teikt, 4 no rīta sāku. Jo grīlo, jā. Šo kasti. Jāņa gun, kur ir nā? Lietas līja, un tā kā... Ko pateikt? Es pēdējais Jāņa bērns, kas te gaida Jāņas. Pārēj visi nolūzuši. Guļ. Māja, varbūt lūk redzētu pišķi. Jo, nezinu, vai redzēs. Bet, nu... Viss pa dzīvokļu. Iet jau gulē. Kaut kāds vāks vienkārši. Es no bērnības... Neviens Jāņas neesmu gulējis. Kas ir gulēt? Jāņas, es esmu 4 no rīta, es esmu 4 stundas vēl pasēdēt. Es labprāt pasēdēt, papļāpēt par politiku un tam līdzīgi pie alus. Bet laikam nekas nesanāks. Tie ir baigā tums. Apbeidzies, ne dzupnos, kur tie man galvs ir. Pēcīdēk, bet tādi izdzisīs. Es vienīgais līgotājs policijas no, te no bara. Viss pazudušs, aizgājuši gulēt un tādu. Es, nu, esmu ļoti dziļies pa valkas iedzīvotēju. Tur ir. Atraisījies, atraisījies. Piedodiet. Atraisījies, vaļā. Man nebija iestaisījies ciet. Ļoti skaists lieta. 2015. Gads. Jāņi. Īstie Jāņi. Es Jāni varu teikt, te bija veseli divi Jāņi bija. Viņus apsveic, jo var teikt, Jāņiem apsveic. Tā kā, nu, Jāņi te ir daudz. Valkā Jāņi daudz. Tas ir fakts. Vienīgais, ko var lepoties valcinieši, ka viņiem ir ļoti daudz Jāņi. Liepājā Jāņi ļoti maz. Nu tā. Normāli. Es tā, var teikt, grīlu filmē. Man jau patīk uguns. Man jau patīk uguns. Silts ir. Es te zinu, lietasāks stāv pie augsta grīla, un vispār man karsts ir foršs. Es man neesmu pēc blūmās stāvā, nevis šeit uz otru pusē. Šeit jāatnāk, kaut kā jāatnāk, man tur nepūš. Nepūš tik tā. Piem veķi, es neredzu veķi, ilīgi tums. Pēc kā tu izstāsts tas uguns. Nu skaisti vienkārši. Nu skaisti jau nav. Par ko man tādu labu padomāt? Šī ir aicis gads. Melnās aicis gads. Nu teikt, super kolēšanās gads. Super kolēšanās gads. Pie laba galda tas nevedīs. Pie laba galda, jā. Tas ir ļoti tāds. Ļoti, ļoti stiprs jautājums. Kā tad būs? Ja viss baigi kaulējās. Kas tad strādās? Kas tad to uguni taisīs? Es biju vienīgais, kas šo grilu taisīšu šajā pasākumā. Es ietaisīju grilu, sakurināju. Gribēju ugunskura taisīt, bet es secināju, ka es vienīgais, kas vispār grilu taisi. Vēl man būs ugunskuras jātais. Es nu, tā. Es vienkārši es secināju, ka es grilu ugunskura kurināšu. Līdz rītā, es domāju, labi, man te vienam pašam ar šo grīlu pilnīgi pietiek. Šis ir mans, šitā ir mana muca ar gaismu un siltumu.
Nu, katliņš manējais, vispār jau pateicis, kā ielieties, viņš nebija tā, nu, kastam ielieties. Labi, es viņu sadzināšu, labi, tā ir mana problēma. Noteikti, nākamreiz šeit būs par 10 gadiem, ātrāk jau nebūšu. Ja būšu, būs pēc 10 gadiem labāko gadījumā. Varbūt es šajā valkā vairs nekad vairs nebūšu, šitā pirmā un pēdējā reize. Un kā pa nužēlu, jāsaka tā, lai man būs. Šis cimats, kur es esmu, te, nu, valks ir 4 km. Es aizmirsu, kā viņi te sauc. Ir tāds līvāna cimats, tikai 50 mājas, līvāna tipa mājiņas ir. Dzīvo kādu, nu, 150-200 cilvēku. Man te saka 600 cilvēku, nu, labi, nu, lai būtu 600 cilvēku. Bet, nu... Oj, kad man te kāds grūmiņš vienkārši gadījās. Ai, neko redzēt nevar. Uz lapjām lapām vienkārši. Nu, kāds paēdzīt ciskām. Es filmēju ugunskur, jā. Nekas cits, nekas te var gaismi. Nekāds cits gaismeklis te nav. Jāņu laika gaismeklis ir tikai ugunskurs. Tums ir tagad pulsnes, varbūt viens, bišķi vieniem pāri jau, varbūt tās ir tumšs ārā. Sagaidīšu rītausmu ar šo ugunskuru. Redzēsim, kā man te būs. Es te mēģināšu pēc stundas kā filmēt. Pēcamies, kā man būs. Aliņi jau daudz jāizdzer. Nu, tāds skaisti. Viņai patīk uguns filmēt. Lietas līst. Ļoti labi, pie tam vēl līst. Labi, ka man nojumi tur ir. Tur ir tāda nojumīta. Tā redzētu gaisa. Tur bija spīt, svecīt vēl dēļ. Un tur nojumīta ir ar galdu un aliņu. Un čašeku un ēdamo un čipšiem. Kamēr gaisni tam redzēšu, ko es ēdu, bet nu tā. Es nesaprotu, ko gulēt Jāņa naktī. Ai, ka man atgāzās. Jā, pie. Paņemšu. Cik tur. Bija piešu pakustīt. Kas tas par simbolu ir, lai jūs paši saprotiet, izveidojies uguns. Uguns simbols. Tā. Ir pus divi. Tā, kārtā reiz man nukrišas fotoprāts pie zemes. Nislēdās galda, ka tam reizes. Bišķi vispār augsts, vispār visnībā jau augsts. Vajadzēja kaut kādas siltās džins paņemt. Nebija siltie džins, jā, tādi. Ar oderēm iekšā. Vajadzēja tādas paņemt. Tad būtu tā, ka es tikai paradīzē sēdētu. Bet es esmu šortos sēžu un mazs čempīts virsū uz teikrekliņu, vispār mani tā ir kā ir. Nu, varbūt var dzirdēt kā pils, bet leķis ir tās. Pirmīt likās, ka vispār krusa kaut kāda krīt. Un es jau īstenībā par sienu, ka braucu, es pasiedu prognozu. Vēl Igaunijā soli nepārtrauktu ligetu un galvenais brāzmas, tad 28 metri sekundē Lietuvā. Kādu, ko ir pagrinējis, ko es tagad turnēju? Puļi Igaunijā, kādā Lietuvā? Es esmu pie Igaunijas robežu.
Es esmu tā Valkā. Es pirms tikai es biju Ligonijā ar Lietuvu jau. Nu, nē, nu es tikai man blakā, kur es Liepājā esmu, tur man Lietuva blakā. Tāda nekļa. Es vienkārši sazbraucu 40 km. Es iznāju, ka cilvēki tieši tādi paši, kā visu citu. Tāda pašā situācija. Īstenībā visā Latvijā līmenis vienāds. Man tāds viedoklis. Līdzīgs, ļoti līdzīgs. Kā man žāvājās vēl, nu, blīn, nu, tas nekaut kaut kas ir jau ārpus klasts. Ipēc iepusēs, ka varēja digitāli, tagad es kādu apsādināšanu, bet mēģināšu digitālo zomu uzlikt. Dažs minūtes pār trījiem. Neziet, jau zilu gadu es sevi redzētu. Tu tāpēc atpiņšu. Jā, jau labi nevar redzēt. Es neziet, bet cekni. Nu, izlaidīt. Kaut kāds vēl cilvēki dzirdēt. Mūzika skan kaut kur. Un kāds vēl svaina. Man par to prieks īstenībā. Jā, pulkstens pārtrīja. Pus četri var teikt, ko to drīz, jā. Pus četri. Nu, iesagaidu, var teikt. Pēc stundas būs rītaus. Vēl stundu jāpasēšu. Un tad es sagaidīšu rītaus, un tad varēs mīrīgi ir gulēt. Līdz joprojām līst. Liepājā nelīst. Un 40 km Valkā līst. Visā Latvijā līst. Izņemot Liepāju, no kurienes aizbraucu. Nē, man jau īpaši šitāds laiks vienkārši ir tāpēc papildu pārbaudīt pārējiem. Lietas laikā pasādēt. Es jau gribēju papļāpāt par dzīvi partināt, bet nekas nesanāc. Nav ko varbūt parunāt vienkārši. Tā. Te viss ir. Mēs pēc mēdzēsim, kur te... Nevis, pilnīgi nevis saprast, kur būs tā... Sāla ausīs. Es jau domāju, ka tur. Es jau domāju, ka kaut kur tur ausīs sāla. Tur. Tie, kur tas uguns kurs. Tur arī ausīs sāla. Bet te mēs redzēsim. Es tevi spēlējos kā bērns. Kutulīt šitādi. Dig my smee. Nu kā mazs bērns vienkārši vienasakot. Prieka kaut kāda. Muļķīgi. Vienkārši es dig my smee vienkārši nevedīšu vēl atpakaļ uz Liepāju. Viņu vienkārši te vajadzētu izdzināt. Nu tā mēs arī izdarīsim. Smakas nav nekāds, kaut kāds spirķiks kaut kāds. Gaidām rītausmu. Joprojām. Pēc stundas būs. Tā, pus četri. Bet tā, tikai šķir. Tā māja. Tā, tie uzreiz, kur es netur ir. Un tas citēņš. Zies.
Alus izdzert, viss ir. Ne, man ikā vēl mājās ir, tas nav garšīgs alus. Teikt, es visu apēcis esmu. Esmu galts pareizi nekādu vai. Vai, te ir uzola, te ir uzola lapas. Jums izturējis ir viss tāds baigi zilais. Ekrānā man tas tās. Skatīties par bišķus dārus. Es teikšu par slapju zāli. Kājas ir slapis. Iepastīgā par slapju zāli. Āpūliņš kaut kā tu mazais. Uj, bļin, ciķis te ir. Kas mums te ir? Šitie ir zilie irisi, zilie pujens, kas te tāds, pujens, kas īstīgi, es plaukušās tur tāds, te ir baltās pujens, ir balts, ekranā varētu būt nebūt balts, te ir tāds tumšs sarkans pujens, neredzētu nemaz, tur ir gaiši pujens, sapakuši, slakām ir zilie irisi. No visāds puķītis. Nē, ingieši, lai vispār vēl kaut ko redzēt. Šeit tums var redzēt tikai zilās. Tās tumšās neredzēt. Tikai zilās var redzēt. Es ekrānā. Vai ko var redzēt? Ekrāna, lielā televizora skatīs. Šitādi gribu zināt, vai šās. Šās puķis te ir baltās. Tāds zils ir. Tās redzēt? Tās tikai var redzēt. Jā. Nē, krās viņai ir. Zied, nu, bišķi nopukuši. Un kā lietas līst. Bišķi nosist. Te tāds lapas, tāds zilgans. Papardes. Plakām tomēr papardes ir čir. Pa jāņemt čaik papardes. Jā, ir papardes ir. Bija. Nē, ir, bija. Man mēs. Tāds, ka tu mēs. Labi, izdēgājām, kas te ir. Vispār baigi vien tur tas vispār viss izstās, nāk jau no malas. Bet ko darīt, man ir tie visi tie draugi tādi niņkuļi. Tas iet gulēt ap pusnakt. Tas ir pusnakt mājās neikulēt. Gulam pa Jāņiem. Es mājās ap pustaknēju gulē. Gulam pa Jāņiem. Tas ir kaut kā, tas ir nīkulība pazīme tā ir. Ne, bet tā, kaut kāda kaipa, es domāju, ka te neviens nesim kaut kur dzirdēt, ka kaut kur mūzika skanē vēl. Kaut kur kaimiņu vēl tomēr normāli Jāņas svin. Es vēl nemetīšu iekšā neko, bet nu, redzēsim, kā tas izdzisīs viss skaisti. Kā es pareizi darēju? Bet nu, labi. Neticam. Līst bez pārtraukuma. Kā 4:00 sāk līst? Tā 10 stundas līst. Ha, nē, 12 stundas. Tagad jau pūkstens būs 4. Es no 4 līdz 4. 12 stundas. 12 stundas līst. Nu, varbūt bišķi pirms 4 jau sāka smidināt, bet vienalga, ka okay, 12 stundas līst. Tas ir daudz. Piciet, man tas ir daudz. Es domāju, ka nu, līdz pa Jāņiem būs tādi, nu, nelīst tik traki. Ievs tā mīži daudz, bet izdādās, ka Jānis ir tagad baigi daudz mīži uz galvas. Es nezinu, vai es varēšu tādā laikā ieraudzīt saulēkti.
saulu un ka lekšu tāda rītīgi dūmakājums ir. Rītīgi dūmakājums. Saulāks var pat neredzēt. Bet mēģināsim sagaidīt saulu. Saulēkt, lai šādā lietu nepamanē. Un tas tikai mans domas tagad. Vēl ir tāda pusstunda līdz saulēktam. To jau redzēs, vai būs vai nebūs. Es domāju, ka viņš būs kaut kur tur. Jāstais. Kaut kur tur. Aiz uguns kur. Bet tur mēs vēl redzēsim. Vispār man ir tik knaušu uzbrukums, es knaušiem sitos. Visu nakti nesitos. Visu vakaru nesitos ar knaušiem, bet tagad jāsāk sisties ar knaušiem. Noties ar knaušiem. Man pēc tam ir knaušu. Secīt ir, zinā, tā nelīdz. Galīgi nelīdz. Te, klup. Izies pasīmēs, kā iztās pļāvu. Es vienkārši gribētu redzēt, kurā vietā tas var. Pieķīts bišķi. Es gribu redzēt, varbūt kaut kur redzēt, kaut kur aust saulu. Ikā jau vajadzētu redzēt šo laiku. Pūkstens tagad jau būs 4. Un tā vienkārši apstīties ap horizontu. Pļāvas sacīt. Ikā tur vajadzētu aust saulu. Ne mazākās nojausmas nav. Pilnīgi nojausmas. Tā, šitā svecīte man vien knaus noķē. Pa visu vakaru vien knaus. Pārējās 100 pats nosika. Domājieties. Un tie. Kvaidē, tā viens iknās. Tā. Kvaidē, tas ir. Šitāds. Iņakoja. Nos iņakoja. Parafīnā. Labi, laiks ir 4. A kāpēc kām? Teikt, plus 5. Un es vienkārši pat nejūtu, kur būtu saulēks. Vienu sakot, tā ir nomācies, ka saulēks neredzēšu. Es jau domāju, saulāk sagaidīt, mēram šādu, bet, nu, nebūs, nebūs. Iešu pie mieru, kā saka, uz dusu, uz siltu dusu. Nu, kā saka, priecīgus jāņus. Thank you.